Re, viss ēters ir te! Epidēmijas laikā ieviestī ierobežojumi mainījuši arī piketētāju paradumus. Vairāk nekā 4 km garā Brīvības ielas posmā šodien norisinājās vienlaikus 16 atsevišķas protesta akcijas, kuru dalībnieki, turoties droši atstatumā cits no cita, tomēr vienojās par kopēju mērķi – apturēt valsts drošības dienas ēkas celtniecību bijušā Belotreka Maras teritorijā. Un kaut arī Saeima galīgo lēmumu šajā jautājumā jau pieņēmusi, piketētāji ir pārliecināti, kamēr vien teritorijā augošie koki nav nozāģēti, plānus vēl var mainīt. Turpinā Neta Bērtule. No aizmirstības līdz ziņu virsrakstiem bijušais Velotreks Mars nonāca šī gada sākumā līdz ar ziņām, ka augstās sētas aizsaktos kokus izcietīs un to vietā taps kāds iespējams birojunams. Pret teritorijas apbūvi īsā laikā parakstījās 15 tūkstoši iedzīvotāju un sabiedrības spiediena rezultātā tika atklāts, patiesībā tur nolemts būvēt jauno valsts drošības dienestēku. Es baidos, ka kompromiss nav iespējams. Sākās asas diskusijas starp drošības dienestu un pilsētvides aktīvistiem, kas drīz pārcēlās arī uz Saeimu, kur iekars vēl vairāk. Tika apspriestas arī citas vietas drošības dienestu ēkas būvniecībai, tomēr galu galā Saeima lēma atlikt celtniecību vēl ilgāk nedrīkst. Tikmēr par Marsa parku iesauktā teritorija strīdos pavadīto mēnešu laikā sazaļojusi un iedvesmojusi iedzīvotājus tomēr censties panākt savu taisnību piketā. Plakāts mums ir. Ja? Es ceru, ka varbūt vēl ir kāda maza iespēja, bet vairāk šis ir par nākotni un par vispār attieksmi. Izveidot kaut ko jaunu ir daudz grūtāk nekā saglabāt to, kas ir. Top kobildi pie Brīvības pieminekļa un pikets var sākties. Starp tā dalībniekiem divu un vairāk metru distance rokās dažādi pašdarināti plakāti. Skatos, ka jūs meklējat demokrātiju. Nu jā, kur demokrātija pazuda, kur palika 15 tūkstoši cilvēku paraksti un kur palika iedzīga pilsētvide Rīgā. Tā kā COVID-19 dēļ noteiktie ierobežojumi ļauj vienkopus pulcēties tikai 25 cilvēkiem, oficiāli ir pieteikti veseli 16 piketi. Un tas ļauj cilvēku ķēdēs tiepties no Brīvības pieminekļa līdz pašam Marsa parkam. Pēc organizētāju aplēsēm uz pieteiktajiem 16 piketiem oficiāli ieradās ap 370 cilvēku un vēl vairāki desmiti ieraugot protestētājus pievienojušies paši. Ir iznākuši ārā kaimiņi, apkaimes iedzīvotāji, ļoti daudz ir arī pieteikuši, tie, kas nav pieteikušies, iznākuši ārā, un mēs, protams, nevaram viņiem liekt stāvēt neorganizētā veidā, arī paust savu viedokli un atbalstu. Nu, atnāca tādēļ, ka kādreiz jaunībā atrados treka tribīnēs un skatījos, kā brauc man brālēns. Man sirds sāp. Mans vestāvs Evalds Vilsons bija viens, varētu teikt, arī galvenais Marsa dibinātājs. Ar kādām siltām atmiņām viņš stāstīja, nu rakstīja vēstulēs par sporta kompleksu Mars. Tur bija lapena un tās liepas. Tās liepas tur joprojām ir. Tas īpaši žēl ir tās 44 kokas. Vieta, kur pasēdēt uz soliņa, pastaigāties ar suni, bērnu ratiņiem vai tāpat vienatnē, katram no sanākušajiem ir sava vīzija par to, ko iesāktu, ja būtu vieta, kur Brīvības ielas kņadu noslāpētu koki. Šī minūte jāiet, un tad jau būtu forši, jo mēs tur varētu daudz ko darīt. Braukāt ar riteni kaut ko un arī spēlēt basketbolu, futbolu. Reāli pietiktu sākumā noņemt sētu, uztaisīt pāris talkas, un es domāju, cilvēki paši sāks šo telpu gan iemīlēt, gan apdzīvot. Nu, man liekas, nevar būt nekas stulbāks, kā uztaisīt šajā vietā administratīvu valsts iestāžu būvētāku šajā vietā. Nu. Te ir vieta parkam. Aneta Bērdule, Olafs Peršovics, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.